Re, viss ēters ir te! Remontdarbu vai citu iemeslu dēļ no elektrības stabiem pazudušas stārķu līgzdas. Ar šādām bažām pie dabas aizsardzības ekspertiem nereti vēršas iedzīvotāji. Uzņēmuma sadales tīkls pārstāvji un dabas aizsardzības speciālisti skaidro, ka katrs gadījums tiek rūpīgi izvērtēts un nereti līgzdas noņemšana ir drošāks risinājums nekā tās atstāšana, jo tieši no elektrolīnijām gūtās traumas ir viens no biežākajiem iemesliem putnu bojājai. Bažas par turpmāko stārķu likteni, kuriem nesen veicot elektrolīnijas remontdarbus nojaukta līgzde, māc Rēzeknes novada Bērzgales ciema iedzīvotājus. Stārķi teritorijā pie bērnu dārza uzturas ik gadu, un pēc vairāku dienu mūsuma līgzdu atkal veido aptuveni turpat, kur tā atradās līdz šim. Stārķieši var redzēt, ka jī lidoja un tā kā meklē jaunu vītu, zīna staba pasēdi uz ūtra, uz treša. Nu, ot, redzi, tur tie līgzde nekas īso, tāpēc. Neizpratne ir arī par to, ka uzņēmums sadales tīklis nu pat izveidoja Latvijā pirmo līgzdu parku Baltajiem stārķiem Valmieras pusē, bet šeit līgzdas atpakaļ nav uzliktas vairāk kārt. Uzņēmuma pārstāvi skaidro, ka katrs gadījums izvērtēts atsevišķi un saistīts ar cilvēku un putnu drošību, elektroapgādes kvalitāti, balstu tehnisko stāvokli. Tieši, lai novērstu šos apdraudējumu riskus, jo no apkārt ir iedzīvotāji bērnu dārzs, tas nozīmē, ka arī bērni var tikt pakļauti kādiem drošības riskiem, jo šī te metāla pamatne pati par sevi ir diezgan smaga, un vēl apvienojumā ar stārķa līgzdu, tās vērā vidē no 400 līdz 500 kilogramiem. Lielas ilgadīgas stārķa līgzdas var pasvērt pat tonu, ja tīpaši, ja teiksim, salīst vai sasalas ziemā. Statistika liecina, ka pašlaik uz elektrības stabiem atrodas aptuveni 8000 līgzdu, no kurām 5000 aprīkotas ar pamatnēm. Tomēr arī tas nav 100% drošības garants. Pērn saskaroties ar strāvu, bojā gājuši 84 stārķi vai to mazuļi. Ja gadu noņemti vairāki simti līgzdu, arī dabas aizsardzības pārvalde uzsver, ka nereti tas ir drošāk nekā atjaunot. Ja stārķis ir bojā, ļoti bieži tas notiek tieši elektrolīnijos. Es sazapanās, es teiku uz vadim. Arī, ja šogad jī netaisa to līgzdu, nepaspēj izlīgzdot, ja to noteikti darēs nokušgad, ja stārķu populācija tas nekādā veidā neietekmēs. Tā kā stārķi līgzdu tomēr atkal vija uz elektrības staba, iedzīvotāji aicināti par to un citiem līdzīgiem gadījumiem ziņot uzņēmumam sadales tīklis. Vietējie gan vēlētos, lai turpmāk vismaz katrā novadā būtu atsevišķs speciālists, ar kuru kopā risināt šādas situācijas. Kā es, piemēram, zvaņoju, es teiku Reigā. No kū izzina, kur te ir tāda Bērzgale, kur te tāda Červonka. Tas ir aktuāli visā Latgaļā, ja ne tikai Latgaļā, visā Latvijā. Tikmēr nozares speciālisti vēlreiz atgādina, ka dabas norisēs cilvēkiem nav jāiejaucas. Ja tomēr ir liela vēlme palīdzēt, Latvijas ornitoloģijas biedrības mājaslapā pieejama informācija par to, kā pareizi savos lauku īpašumos veidot līgzdu pamatnes stārķiem vai putnu būrīšus citiem putniem. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.